Mūsu studijā VF Rīga treneris Jevgeņijs Kosuškins un jāsaka arī tā Eiropas U20 čempionāta sudraba medaļas īpašnieks, tiesa ne kā spēlētājs, bet kā treneris. Labrīt. Labrīt. Kad pēdējais varbūt pats spēlēja basketbolu vēl joprojām to dar. Krastmačā pie VF sastāvā. Tā kā nebija tik sen mazam. Par sezonas sākumu jauns amats, jauns klubs. Varbūt amats nav jauns, bet kādi ir tie pienākumi šajā komandā un kā līdz šim tas darbs ir veicies ar VF komandu? Nu, veicies ļoti labi, manuprāt. Man ir jāpalīdz Jānim Galītam skautingā un garie spēlētāji arī zem manas pārni ir. Tā, nu, pēc tam kopējais darbs ar visiem treneriem. Nu, ko, Eirolīgas kvalifikācija tā kā aiz muguras, tagad īstā sezona varētu teikt, kas sākās. VTB līga, viena no līgām, kurām spēlējam. Cik gatavi šobrīd mēs esam, lai šovakar arī iziet laukumā? Es domāju, ka mēs esam gatavi ļoti labi, jo visi spēlētāji ir dzīvi un veseli. Un pretinieks ir izanalizēts, tā kā es domāju, ka tik jāiet un jāspēlē. Kā mainījusies varbūt tā spēle, zinot to, kad Bērziņš ir savainots un Labvals ir aizbēdzis prom? Tomēr mums ir Pasečņiks un Iļins, šie divi spēlētāji. Vai uz viņiem arī gulsies daudz, vai tomēr jūs vairāk skatāties uz to ārējo līniju spēle veidot? Nē, noteikti, ka būs akcentu maiņa. Es domāju tā, ka uz maziem vairāk būs, bet gan Iļinam, gan Pasečņikam būs liela loma komandā. Tas neapšaubam. Bet man liekas, ka būs tomēr ārējā līnijai jāpienēs viņus vairāk punktu. Par šī vakara pretiniekam runājot, kas tur darās zem groziem un kas nu, tur noteikti ir arī leģionāri vairāk, viņi ar jaunu spēku sākuši to jauno sezonu un grib sākt labāk nekā pagājušo. Nu, komanda ir laba, viņiem ir 4 amerikāņi un viens serbs ar bulgāru pasu. Treners ir Kairis, Donalds Kairis, kas bija ASK Rīga un viņš strādāja kopā ar Amu un Butalu. Tā kā es domāju, arī treneru duels būs ļoti interesants. Un vietēji spēlētāji ir ļoti pieredzējuši un nav viņiem daudz jaunie spēlētāji. Amerikāņi ir divi, kas nāk no Amerikas, no D-līgas. Tā kā labi nokomplektēt komandu un es domāju, ka nebūs tik viegli ar viņiem. Par šo treneru dueli runājot, jā, nu viņš arī Donalds Kairis ir Lietuvas izlasē, kā asistents strādājis Butātam. Tad jau viņš ļoti labi it kā jau pazīst to Butātu rokrestu. Tas varētu būt slikts pa mums, vai ne? Viņā viens otru labi pazīst, tā kā es domāju, tur ir 50-50. Es vakar biju jūsu treniņā un VTB līgā jaunas bumbas, jā, šajā sezonā. Jā, es arī vakar biju mūsu treniņā. Jā, ir. Kāds ir? Es nezinu, cik es pats patalstīju, tomēr vismaz pēc sajūtām, cik es pagājušajā sezonā ar spēlētājiem runāju, ka tās iepriekšējās bija tādas nebija tik labas kā šīs. Bumbas varētu nest veiksmi šajā sezonā? Nu, es domāju, ka tomēr meistarībai jābūt lielākai. Nu, bumbam, es domāju, nav tik liela nozīme, jo mēs trenējamies ar viņam. Es neredzu tur problēmas. Es cerēju, ka pateiks, ka nē, tās ir labākās bumbas, kādas ir bijušas. Mums tagad vajag labi veiksies. Labi, ielūkosimies B grupā, VTB līgas B grupā, kurā mēs spēlējam. Un es gribētu palūgt jūsu komentāru par to, kā tad VFS jūtas šajā sabiedrībā, cik kādas ir prognozes, cik viegli vai grūti būtu tikt tajā izslēgšanas spēļu kārtā? Nu, viegli noteikti nebūs, jo VTB līga ir īstenībā spēcīgi diezgan ir, pasīt, mums ir CSKA, Astanā šogad ir ļoti labi nokomplektēta komanda, ir Himki. Kaut gan viņiem ir samazināts budžets, bet mēs viņus redzējam Viļņā. Nu, tā komanda ir labi, tiešām labi. Un treners Kurtinēts jau pats pa sejumu ir ļoti labs meisteris. Tā kā, nu, arī pārējais komandas, nu, es domāju, ka nebūs ne ar vienu viegli, ne izbraukumā, ne mājās. Bet to pašu arī var teikt pa mums. Es domāju, ka mēs vēl pastiprināsimies garajā galā un būs labi. Pa garo galu runājot, Edgars Jaunups izteicies, šis ir ļoti pateicīgs laiks tādā ziņā, kad NBA sezona, pirmssezona tūlīt noslēgsies, sāksies sezona, tad atkritīties spēlētāji. Vai ir tā, ka jūs tiešām akcentējaties vairāk uz to Ameriku vai ir arī uzvārdu Eiropā? Kā notiek šis atlases process? Ir gan tā, gan tā. Mēs gan skatāmies uz Ameriku, gan skatāmies, kas ir Eiropā, bet neiet runa, ka spēlētājiem obligāti jābūt amerikāņiem, jābūt ir vienkārši labam, meistarīgam spēlētājiem. Uz to mēs arī akcentējamies. Labvals bija spēlētājs, jā, ka Butauts arī izteicās, ka nu, visi jaunie leģionāri cepurnos, bet tas viens bija spēlētājs. Vai var atklāt, kas tad bija tajos treniņos, kas nepatika, viņš kombinācijas nevar iemācīties, vai varbūt viņš jau zināja to, ka viņam būs piedāvājums no NBA, tāpēc viņš tā viegliprātīgi izturēja? Nu, man grūti teikt, vai viņš zināja jau pa NBA piedāvājumu, bet nu, treniņos viņa attieksme nebija tā labākā, tas gan.
īceši, ja mēs salīdzinājām ar Dee Brown un Antonu Robinsonu, tad, nu, tad drīzāk viņiem jābrauc uz NBA, nevis viņiem. Tā. Mm-hmm. Nu, par mūsu pārējiem leģionāriem pāris vārdos, par mūsu lietuvieti Delinin Kaiti. Viņš jau pats izteicās, ka tomēr pēc Eiropas čempionātā nav daudz spēlējis. Kāda viņa forma? Nu, Lietuva Eirolīgas kvalifikācijā redzējām, ka viņš varētu būt viens no atslēgas spēlētājiem varbūt arī šajā sezonā. Nu, viņš ir ļoti pieredzējis un ļoti labs spēlētājs, un kurš gan spēlējis gan Eirolīgā, gan Lepkausā, ārzemēs ir spēlējis un izlasē. Un, viņš palīdz gan mūsu jauniem spēlētājiem daudz, ko no viņa var iemācīties. Vai ne? Un, tāpat arī viņš, es domāju, ka viņš būs viens no līderiem ar Kristapienu Čēnu un Dee Brownu. Kāda ir tā komandas ķīmija izveidojusies? Jā, mēs vēl nesen runājām to, ka mums tas kodols ir izjūtas, kā tur tagad būs. Tomēr tas jau laikam viss ir aizmirsts, ka šim sagatavošanās posmam ejot cauri. Nu, komanda jau veidojas katru dienu. Nav tā, ka šodien viņi izveidojas un viss. Tā kā pagaidām problēmas nekādas nav. Es domāju, kolektīvs ir ļoti labs. Nekāds ganīs ir atbraucē. Tā kā pārējie visi spēlētāji ļoti draudzīgi un neredz problēmas tur arī. Tā bīsumā savai komandai šodienas galvenie spēles uzdevumi, lai mēs rīt no rīta jau varētu, svaru ziņās varētu stāstīt, jā, F Rīgu, VTB līgas sezonu iesākuši ar uzvaru. Nu, es gribētu, lai rīt no rīta pateikt, laika prognozē, ka pēc spēles bija plus 12 gan ārā, gan iekšā, gan zālē. Īsumā vēl pieskaroties Eiropas kausam, vai tur jau esat analizējuši pretinieku, protams, tur ir Banvits un Nīdžēs Rolands, kurš jā. Ļoti priecājas Rīgā atgriezties. Nu, mēs sākam vakar analizēt nākamo mūsu pretinieku, tas ir Skopje, tā kā līdz Banvitam mēs vēl netikam, mēs ejam soli pa solim. Arī būs spēcīgs konkurents un laba komanda, viņi ir daudz spēlētāji no izlases. Divi amerikāņi, vismaz pagaidām, ko es redzēju, un daudz serbu spēlētāji arī ir. Šobrīd jūs vēl par to īpaši nedomājat. Vairāk tagad ir šī vakara spēle, tad noteikti rindas kārtībā ir Maskavas CSKA izbraukums. Nu, mēs ar Jānu domājam. Mums jāiet bišķiņ solīt uz priekšu. Mums jau pēc šitās spēles mums jābūt gatavam jau CSKA un jābūt jau Skopje. Vai ne? Labi, lai izdodas pirmkārt šodien laikam. Koncentrējam uzmanību šodien 19:30 tiekamies arēnā Rīga, bet ja mēs nevaram aiziet līdz arēnai, tad 19:15 slēdam iekšā LTV 7, jo no tur būs pirmsspēles studija, tāpat arī pēcspēles studija un pa vidu arī parunāsim ar ekspertiem.